Monētai dizains radās daudzas reizes ejot uz kuņniecības muzeju un skatoties ekspozīciju un mēģinot notvert kaut ko, kas jau nav izmantots, nav redzēts, nav tik plaši popularizēts. Un kādā no kārtējām vizītēm es tiku pie vēdekļu atvilknēm un sāku skaties vēdekļus. Un laikam tas bija tas brīdis, kad man sāka kaut kas saslēgties, un tad es sapratu, kā no toreiz 18. Gadsimtā, kad muzejs dibinājās, tas bija vēdekļu laikmets, cilvēki staigāja ar vēdekļiem, bez vēdekļiem nevarēja ne uz vienu balvi, ne uz svinīgu pasākumu aiziet. Un tad es paņēmu to vēdekļu formu, kas ir redzama monētā, un tad no tās man atvasinājās kaut kādas nākamās idejas, kas varētu būt virsū šīs vēdekļu formas. Monētai ir trīs vienojušie elementi, un tas ir tāds tā kā viens punkts. Mēs skatāmies monētas. Vienā pusē ir gaismas avots, no kurienes nāk ārā gaismas stari un tiek fokusēti. Un tas, ko es sapratu, tā muzeja būtība, nu, savā ziņā ir līdzīga kā bāka tumsā. Caur paaudžu paaudzē mēs varam skatīties uz to gaismas avotu, uz to punktu, kas izstaro, nu, savā ziņā to prāta gaismu, gudrības gaismu, vēstures pieredzes gaismu. Monētas otrajā pusē mēs redzam cilvēku acis, kas ir muzeja dibinātāja Himzeļa acu skatiens, un acis arī līdzīgi kā bākas lēca darbojās, nāk gaismu ārpus saules, un caur acis lēcām tiek fokusētas vienā punktā radzenē. Un kā zināms, vēdeklim arī ir viens punkts, kur vēdekli var atvērt un var salikt, un šī monēta ir līdzīgi kā atvērts vēdeklis, kur mēs varam nolasīt plašu un bagātu informāciju.